1. jūnijā Eiropas Savienības mājā notiks Starptautiskās bērnu aizsardzības dienas svinības. Pasākumā spēlēsim pasakas. Šodien mēs mēģinājām apgāst Eiropas Savienības māju un izjandalēt trīs Eiropas Savienības mājas istabas. Bet mums nepietika tikai trim istabām. Mēs izārdījāmies pa otrā stāvu lielo zāli un arī pa sestā stāvu konferenču telpu un vēl pa terasēm. Centāmies izdzīt visus darbiniekus, visus birokrātus Eiropas Savienības mājas kabinetiem un ielaisti bērnus, pēc iespējas vairāk bērnus. Un viņi skatījās izrādes. Viņi katrs noskatījās 3-20 minūšu garas izrādes. Izrādes bija dažādos žanros, bija kaut kas līdzīgs mūziklam, bija Comédie de l'art un bija objekta teātris, tas ir tā kā radinieks Lēļu teātrim. Tie ir Latvijas kultūras akadēmijas jaunie aktieri un režisori, un jau absolvējušie režisori, jaunā režisora Kārļa Krūmiņa vadībā, kuri saņēma uzdevumu, ka viņiem ir jāizspēlē visos veidos Eiropas Savienības pasakas. Mums ir īru pasaka, mums ir dāņu un norvēģu pasaka, norvēģi vēl nav Eiropas Savienībā, bet nu, gan jau drīz būs, un mums ir itāļu pasaka. Pasaulē muļķi ir pārpārē, ja, piemēram, reizes Ceilonā, Bariņš muļķu mēģināja izsmelt sausu aku, jo ieraudzītam tajā bišu kūžņa atspūgu, viņi no akas ārā gribēja dabūt medu. Bet kādā citā ciematā, Dienvidamerikā, muļķi mēģināja apmētāt ar akmeņiem mēnesi, jo viņiem likās, ka tas zemē ir vienā stūga laka. Un šādi te stāsti par muļķiem, un viņu muļķība ir ļoti daudz. Tu esi muļķis! Nē, tu esi muļķis! Nē, tu esi! Nē, tu esi muļķis! Nē, tu esi! Nē, tu esi muļķis! Es pirmais pateicu! Nē, tu pirmais pateici! Nē, tu pirmais pateici! Kopumā izskatījās, ka bērni gāja ārā smaidīgi, un mēs kaut gan slapi, tomēr arī esam priecīgi, ka varējām te piedalīties un varējām. Un tāpat kā mēs enerģiju devām bērniem, tāpat arī kaut ko pretī no viņiem saņēmām. Vīns smakūra priekšgalā, un vējam plīvot, viņi devās ceļā. Oi, bez vēža. Bez vēža. Toķi bez vēža. Papūšu, papūšu, varbūt jūs varat uzsaisīt vēju. Paldies! Aizbargs! Tagad jāizpūš krastā. Kur jūs visi aizskrējāt? Ej, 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 ej! Atpakaļ, atpakaļ, atpakaļ! Visi, visi atpakaļ! Mēs, ka bērni ir diezgan satrakojušies un paši spēlē teātri, jo pēc tā visu, ko viņi tagad ir redzējuši, viņiem ir iespēja improvizēt pašiem pasaku. Un tad viņi kopā ar jaunajiem aktieriem un režisoriem šobrīd improvizē. Viņi ir atnākuši uz Eiropas Savienības māju, ne ar tukšām rokām. Viņi ir pastrādājuši, jo viņi saņēma uzdevumu izveidot savu mīļāko pasaku tēlu, izmantojot visvisādus materiālus. Un tajā izstādē var redzēt, ka ir gan koks, gan māls, gan lupatu lelītes, gan visādi citādi plastmasas un dizaina materiāli. Ir pat maize. Te ir tik ārkārtīgi daudz visa kā un gan tādas tradicionālākas lēlītes un gan pavisam traki tādi darinājumi. No Eiropas komisijas pārstāvniecība Latvijā vēlas daudz dažādus pasākumus un ir pieaugušajiem Eiropas gada laiki pavasars, vasara, rudens, ziema. Un mēs gaidām atkal, protams, pieaugušos uz šo ciklu rudenī. Un Eiropas gada laika bērniem, bet tās ir mākslas spēles, bet katrā projektā ir savādāk, un visi, kas ir piedalījušies, gan aktieri, gan dzejnieki, gan atzējotāji, gan literatūra kritiķi, gan mūziķi, un visi ir šo te gada laiku, Eiropas gada laiku veidotāji. Eiropas Savienības māja ir arī izsludinājusi konkursu bērniem un jauniešiem – Eiropas Savienības māja ģimenei. Konkursu dalībniekiem līdz 28. jūnijam jāiesūta savus zīmējumus animācijas filmu idejas par Eiropas Savienības māju. Ko tajā var darīt un kādu notikumu varētu tur notikt. Konkursu uzvarētājiem būs iespēja piedalīties īpaši organizētā animācijas darbnīcā un kopā izveidot animācijas filmu.